Re, viss ēters ir te! ASV un Eiropas Savienība pēdējās nedēļās lēmušas pagarināt sankcijas pret Krieviju par tās uzvedību Ukrainā. Pirms diviem gadiem Latvijā sankcijas gaidīja kā draudu ekonomikai. Vēlāk gan izrādījās, ka daudz lielāku lomu nospēlējusi recesija Krievijā. No tās daudz cietuši Latvijas eksportētāji. Pretējā virzienā uz Latviju turpinājis plūst Krievijas kapitāls un kompānijas ieguvušas liels pasūtījums. Piemēram, atvērtajā elektrības tirgo daudzos konkursos uzvar elektrības tirgotājs no Krievijas. Jau gadu Jelgavā bijušās cukurfabrikas teritorijā vajadzēja ražot vagonus. Lai jaunajai rūpnīcai būtu vismaz tikpat garš mūžs, kā bija cukurfabrikai. Un, protams, vēl ilgāks ne ar tādām beigām. Rūpnīcas UVZ Baltija pamata akmens ielikšanā plīvojošie karogi tagad sadriskāti karājas mastos. Celtniecības darbi apsīka drīz pēc UVZ Baltija īpašnieka tanku ražotāja Ural Vagon Zavod iekļaušanas Rietumvalstu sankciju sarakstā par Krievijas prezidenta Vladimira Putina avantūru Ukrainā. Sankciju efektu izjutusi arī Ventspils. Pārtrauktas ogļu piegādes no Krievijas šahtas Zariečnē, kuras īpašnieks ir jau minētais Ural Vagon Zavod. Ogļu trūkums daļēji vainojams 14% kravu kritumā Ventspils ostā. Šogad par piekdaļu krities dzelzceļa kravu apgrozījums. Pirmajā braucienā uz Maskavu Latvijas dzelzceļa jaunajiem vadītājiem tā arī neizdevās satikt Krievijas dzelzceļa šefu. Kaut ko apsolīt ir ļoti grūti, praktiski ikdienā, dienu no dienas uz dienas jāstrādā, vai vismaz noturēt esošo. Ja mēs pārrodīsim katru mēnesi tik daudz, ko mēs esam izdarījuši janvārī un februārī, neskatoties uz to, ka mums ir mīnus salīdzinoši pagājušā gada un februārī, tad šis te kravu apjoms būs pietiekams, vai mēs būtībā varētu gan samaksāt saviem darbiniekiem, gan visām funkcijām, kas Latvijas dzelzceļam nepieciešam samaksāt. Februāra vidū igadējo preses konferenci bija sarīkojis Krievijas vēstnieks Latvijā Aleksandrs Vēšņakovs. Viņš par abu valstu attiecībām neteica gandrīz neko labu. Mēs, diemžēl, neesam izkāpuši no melnās joslas mūsu savstarpējās attiecībās. Mēs neesam apmierināti ar Latvijas nekonstruktīvo pozīciju Ukrainas konfliktā. Mēs neesam apmierināti ar Latvijas rīcību Eiropā sankciju jautājumā. Mēs neesam apmierināti ar rusofobisko fonu. Tomēr negatīvais fons nav traucējis atsevišķiem Krievijas uzņēmumiem Latvijā saņemt liels pasūtījumus. Kā jaunu lapas pusi pasažieru pārvadājumos, decembrī prezentēja 8 jaunus vilcienu vagonus maršrutā Rīga Maskava. Reisu apkalpo Latvijas dzelzceļa meitas uzņēmums sadarbībā ar kompāniju L-Expressis. Jaunie vagoni saražoti Tveras rūpnīcā, kas caur vairākiem uzņēmumiem pieder arī Iskanderam Mahmūdovam un Andrejam Bokarevam. Abi ir līdzīpašnieki Kalašņikov ieroču ražotnē, kur sankciju dēļ zaudējusi liels noietu tirgus. Enerģētikas sektorā Severstaļa īpašniekam Aleksejam Mordašovam piedarošā kompānija Power Machines turpina par 80 miljoniem eiro atjaunot pļaviņu un ķeguma hidroelektrostaciju iekārtas. Bet elektrības tirgotājs Inter Rao 2014. Gadā spējas pieaudzēt apgrozījumu par 320% ar lētāku elektrību uzvarot daudzos Latvijas valsts un pašvaldību konkursos. Inter Rao īpašnieki caur uzņēmumiem Lietuvā un Somijā ir galvenokārt Krievijai piedarošas kompānijas, lielākā no tām Rosņiepti Gaz. Inter Rao valdes priekšsādātājs Krievijā ir Boris Kovaļčuks. Viņa tēvs Jurijs Kovaļčuks iekļauts ASV melnajā sarakstā kā viens no Putina kasieriem. Preču imports no Krievijas pērn pat nedaudz pieaudz. Abu valstu biznesa attiecībās viss sliktāk klājies Latvijas eksportētājiem. Pēdējā gada laikā uz Krieviju aizvests par 1/4 mazāk preču. Vismagākais šis laiks bijis pārtikas sektoram, īpaši piena un zivju kombinātiem. Iemesli ir Krievijas noteiktās sankcijas un zemā pirktspēja. Taču visai Latvijas ekonomikai kopumā Krievijas faktors atņēmis 0,5%. Tā ietekme ir negatīva, ietekme nenoliedzama, bet tā ietekme nav dramatiski. Teiksim, eksporta rādītājs mēs redzam, ka kopējais eksports tāpatās nedaudz pieaug, neskatoties uz šo te vairāk nekā 200 miljonu eiro kritumu Krievijas virzienā. Tad, ko mēs varam teikt, kad Krievijas šīs te problēmas un arī attiecīgi Krievijas noteiktās pretsankcijas faktiski vienkārši bremzē Latvijas eksporta straujāku izaugsmu. Austrumeiropas politikas pētījuma centra pirms pāris nedēļām prezentētajā pētījumā līdzīgi secināts, ka Krievijas ietekme uz Baltijas valstu ekonomikām bijusi jūtama, bet ne traģiska.
Visas trīs Baltijas valstis zaudēja trešdaļu Krievijas tūristu. Tie, kas atbrauca, savukārt tērēja mazāk naudas. Vidējais Krievu tūrists vairs ar naudu nemētājas, bet kopējos skaitļos nav bijis nopietnas kritums. Tas nozīmē, ka Krievijas tirgus tika kompensēts citur. Latvijas statistikā vēl redzamāka kļuvusi Krievijai tradicionāli raksturīgā tendence, ka biznesmeņi un korumpēta samatpersonas no Krievijas izved kapitālu, lai noglabātu naudu drošā vietā un slēpti patiesos ienākumus. Par spīti straujiem kritienam uzturēšanās atļauj iegādē, Krievijas persona investīcijas Latvijā turpinājuši saukt visvairāk finanšu, nekustamā īpašuma, enerģētikas un celtniecības sektoros. Pieauguši arī nerezidentu noguldījumi Latvijas bankās. Tie Krievijas uzņēmēji viņi baidās par situāciju Krievijā, viņi baidās pazaudēt savu naudu. Līdz ar to viņi, protams, kaut kādu lielāku savu kapitāla daļu grib turēt ārpus Krievijas. Ja. Un tas arī rezultējas, man liekas, tajā objektīvajā radītāja, ka kaut kur ap 10% tas pieaugums arī varētu būt. Tieši Latvijā, es domāju, ja mēs skatāmies uz citam tradicionālam tādam private banking jurisdikcijam Eiropu, tādam kā Šveica, Luksemburga, Lielbritānija, tad, es domāju, tur tas pieaugums tieši no Krievijas klientiem, viņš varētu būt diezgan līdzīgs. Nerezidentu banku sektors tomēr lielā mērā Latvijā strādā pēc tā saucamā taukaino pirkstu principa, ja, kad vienkārši kaut kādi tur speķa gabali iet šīm te rokām cauri un kaut kas pielīp. Ja? Tā ir tomēr transakciju plūsmu un investīciju plūsmu apkalpošana lielā mērā. Pēdējā gada laikā Latvijai nācies maksāt par šī biznesa ēnas pusēm. Nepietiekama cīņa ar noziedzīgi iegūtas naudas legalizēšanu apdraud Latvijas iestāšanos attīstīto valstu organizācijā OECD. Tas maksāja amatu galvenajam banku uzraugam, bet vairākas bankas saņēma pērienu. Šonedēļ 1 000 000 eiro lika samaksāt Baltic International Bank, decembrī 2 000 000 Privatbank, kura minēta lietā par 1 000 000 eiro pazušanu Moldovā. Nauda esot plūdus arī caur ABLV un Latvijas Pasta bankas kontiem, bet šo banku atbildību banku uzraugs vēl vērtē. Ilgstoša prasība nepildīšana Trasta Komercbankai pirms nedēļas beidzās ar licences zaudēšanu. Bankas bijušie darbinieki arī figurē krimināla procesā par noziedzīgi iegūtas naudas legalizēšanu. Lielos ilcienos tā, ka tur ir divas epizodes. Un viena epizode, kas ir saistīta ar valūtas darījumiem, ja, un otra epizode, kas ir saistīta ar zinām līdzekļu izkrāpšanu ārzemēs, ja, kur tā nauda ir gājusi caur bankas kontiem. Banku uzraugi pamanījuši, ka ekonomiskās situācijas pasliktināšanās Krievijā pabojājusi nerezidentiem izsniegto kredītu portfeļu kvalitāti. Pamatā gan kredītos ārzemniekiem nav izsniegtas lielas summas. Vairākās nozarēs skaitļi Latvijas attiecībās ar Krieviju šogad izskatās sliktāk. Piemēram, preču eksports janvārī turpinājis krist. Pēc pirmajiem mēnešiem precīzes secinājums izdarīt vēl nevar, bet jau izskan prognozes, ka ekonomikas izaugsmas tempi Latvijā būs jāpārskata.